Nu pats Ilvenes pamatskolas sporta zālē noslēdzās pirmais Daugavpils novada čempionāts florbolā. Čempionātā šoreiz piedalījās 8 komandas no Ambeliem, Vaboles, Kalupes, Kalkūnes, Naujenes, Višķiem, Biķerniekiem un apvienotās Skrudalienes Salienas komanda. Doma par turnīra organizāciju radās Daugavpils novada sporta nodaļas vadītājam Gunāram Kucinam, aptaujājot pagastu iedzīvotājus, kas jau sen bija vēlējušies piedalīties florbola sacensībās. Mēs jau nezinājām, kāda komanda, kādā līmenī. Tagad mēs zinām, kas ir. Ir arī tāda vīzija, varbūt nākotnē novada komandu uz Latvijas čempionātiem pārstāvniecību izveidot, lai notiktu mums vajadzīga sava sporta halle. Jo šis laukums, kur mēs spēlējam, nav atbilstoši standartiem, kas vajadzīgi. Es sapratu, komandām patīk, pagastiem patīk visi. Reti kurā čempionātā mums ir tādu azartu cepuri nost. Tiem, kas piedalījās organizatoriem tiesāšanā, viss, manuprāt, tā, nu, vairāk vai mazāk ir superīgi. Arī spēlētāji apstiprina, pasākums izdevies godam. To veicinājuši vairāki faktori. Viens no kuriem ir tas, ka te tie, kas tieši novada pagastu spēlētāji, kas ir pazīstami savā starpā. Tādēļ konkurences garu pavadīja arī sirsnīga līdzjūšana. Bija ļoti intriģēts pasākums šodien, un tā kā mēs jau diemžēl zaudējām Naujenē, un tad sanāca tā, ka mēs jau zinājām, ka mēs paliekam trešajā vietā, tad, bet tik un tā par pirmo vietu izšķīrās pēdējās spēlēs, un bija arī patīkami un interesanti skatīties, kā visi cīnās, un tas pats florbola gars parādījās arī mūsos visos. Šodien bija divas pašas galvenās spēles, izdevās uzvarēt, izdevās iegūt pirmo vietu pirmajā novada čempionātā. Uzskatu, tas ļoti labs panākums mums, kā pirmo gadu sākam spēlēt. Mūsu reģionā florbola līmenis aug, un jaunajiem ir interese spēlēt, un var redzēt, kā acis deg jaunajiem spēlēt, un līdzināties ar tādiem vairāk pieredzējušiem spēlētājiem. Gunāram Kucinam gribu izteikt lielu paldies, ka pirmo reizi beidzot arī mūsu pusē Latgalē ir šāds pasākums. Nopietnas pasākums bija ļoti, jo piedalījāmies pirmoreiz, pats arī pirmoreiz spēlēju. Nu, liels prieks, liels gandarības. Ļoti jaunas emocijas. Zelta godalgas un čempionāta kausu ieguva Naujenes pagasta komanda. Otrajā vietā ierindojās Kalupe, bet trešajā vietā Vabole. Tika apbalvoti arī turnīra labākie spēlētāji, rezultatīvākais no kuriem šoreiz bija Lauris Linards ar 33 gūtiem vārtiem. Redzot pozitīvo pasākuma gaisotni, ir skaidrs, ka tradīcija noteikti turpināsies, un vēl vairāk novada jauniešu pulcēsies kopā, lai aktīvi un azartiski pavadītu laiku.